Katrs otrais cilvēks savas dzīves laikā ir saskāries ar hemorīdiem. Hemoroidiālā krīze ir venozās mazspējas lokāla iekaisuma procesa izpausmes hemorīdu mezglos. Hemoroīdi ir vēnu paplašinājumi ar panālo kanālu. Tas ir paplašināts vēnas, kuras ir jebkuram cilvēkam, un dzīves laikā, ja ir nedaudz vājāk vēnas sieniņa, pakāpeniski viņi sāka paplašināties. 50% iedzīvotāji pēc 50 gadiem ir problēmas ar palielinātiem hemorīdiem. Šobrīd ar šo problēmu sirkst visi tie, kas sauc, es strādāju pie datora. Ja, protams, arī tālbraucēji un visi tie, kam ir paaugstināts spiediens mazajā iegurnī. Ilgi sēžot, ilgi stāvot, ilgi strādājot smagu darbu, iegurnis pārpildās ar asinīm un, ja vēnas ir nedaudz vājāks, viņš sāk paplašināties. Ārsti iesaka ikvienam cilvēkam īpašu uzmanību pievērst hemoroīdu simptomiem. Hemoroīdi nevienmēr parādās uzreiz, bet ir daži simptomi, kas liek uzmanīties. Var parādīties asiņaini izdalījumi pie izkārnījumiem, var parādīties dedzinoša sajūta, spiediena sajūta vai arī nieze anālā atverē. Gadījumos, kad tiek konstatēti šādi simptomi, ārsti iesaka franču firma Sinatera bezrecepšas zāles Flebodija. Flebodija ātri samazina akūtu hemoroīdu iekaisuma simptomus, atvieglo sāpes, samazina dedzināšanu un aptur asiņošanu jau 3 dienās. Medikaments Flebodija ir iegūts dabiskā veidā no citrus augļu mizām. Flebodija īpašā ražošanas tehnoloģija nodrošina aktīvās vielas diosmīna, vairāk kārtēju uzsūkšanos no zarnām asinīs un cirkulāciju kopā ar žultas skābēm. Hemoroidu ārstēšanu var veikt ar medikamentiem, var veikt ar operācijām. Ar medikamentiem var apturēt hemoroīdus tālāku attīstību. Ja laikus nerisina hemoroīdu problēmu, viņi lēnām progresē. Un hemoroīdu mezgli sāk ar vienību palielināties, līdz viņi sasniedz tādus izmērus, ka viņi sāk krist ārā no anālā kanāla, regulāri asiņo un traucē. Speciālisti akūtu hemoroīdu gadījumā iesaka lietot 2-3 Flebodija tabletes dienā, ēšanas laikā 5 dienas. Medikaments Flebodija ir labs risinājums venozās mazspējas gadījumos. Flebodija izraisa vēnu sašaurināšanos, palielina asinsvadu izturību un mazina asinsvadu caurlaidību. Lietojot Flebodiju venozās mazspējas gadījumā sāpju intensitāte samazinās. Zāles Flebodija ir viegli lietot un tām ir laba panesamība.